Ja visiem esiet sveicināti preses konferences, kurā informēs un pār šodien sadarbības sanāksmē pārnākajiem jautājumiem. Sākam preses konferences un būs vārds ministra prezidentam Krišānam Kariņam jaunā vienotība. Paldies, labdien visiem! Jau tagad 7. mēnesi Krievija īsteno savu brutālo karu pret Ukrainas tautu, pret Ukrainas neatkarību. Visu šo laiku gan mūsu sabiedrība kopumā, gan valdība konkrēti ir atbalstījusi Ukrainu, un mums visiem kopīgiem spēkiem tieši tā ir jāturpina tas darīt visos veidos, gan militāri, gan ekonomiski, gan humanitārajā veidā, katram piedaloties individuāli un, protams, visiem kolektīvi caur valdības konkrētiem lēmumiem. Tajā pašā laikā ir svarīgi, ka mēs šajos Krievijas kara apstākļos turpinām stiprināt arī savu valsti, gan ekonomiski, gan militāri un arī, protams, tieši pie mūsu energo drošības un energo neatkarības no Krievijas avotiem. Šajā laikā kara sekas Latvijā un pārējā Eiropā ir jau ar paaugstinātām vai krietni paaugstinātām energo resursu cenām. Šajā sakarā atgādina, ka valdība jau ir konkrēti lēmusi par plašu atbalstu pakotni gan mūsu mājasaimniecībām gaidamajā apkuras sezonā, gan arī mūsu uzņēmumiem. Šī palīdzības pakotne kopā valsts budžetam izmaksās aptuveni 650 miljonu eiro vai aptuveni 1,7% no mūsu iekšzemes koprodukta. Ja situācija vēl mainītos, valdība ir gatava arī dinamiski rīkoties un pēc vajadzības šādu atbalstu varētu pārskatīt un vēl viņu palielināt, ja tādi apstākļi rastos. Tātad turpināsim sekot līdzi, gaidot tagad apkuras sezonas sākumu. Mēs arī esam pieņēmuši vairākus lēmumus mūsu ilgtermiņu drošībai. Vienas atgādina, mūsu valdība pieņēma lēmumu pirms apmēram 2 gadiem pilnībā pārņemt Inčukalna pazemes gāzes krātuves kontrolu pakotni valdības rokās, un šobrīd Inčukalna krātuve ir tik tiešām mūsu valsts krātuve, tātad visa informācija un kontrola pār šo krātuvi ir jau mūsu valsts rokās, un mēs arī esam pieņēmuši lēmumu atbalstot mūsu 2 lielo valsts uzņēmumu Latvenergo un Latvijas valsts mežu kopā tagad jau dibināto uzņēmumu ļoti ievērojami palielināt mūsu vēja enerģiju ražošanas kapacitātes. Šādā veidā, kad šis projekts tiks īstenots, mēs pārveidosim savu valsti par no neto elektrības importētāju uz gada griezumā neto elektrības eksportētāju valsts. Tātad tie ir ilgtermiņa risinājumi, viens, kas jau ir konkrēti pieņemts un ir jau spēkā, Inčukalna krātuves kontrola, otrs, kas ir pieņemts, uzņēmums ir dibināts un process ir sācies, lai palielinātu Latvijā ražoto elektrības apjomu tieši no resursiem, kas pašiem ir, tātad pašmāja resursi, šajā gadījumā vēju resursi. Arī šodien mums slēgtajā valdības sēdē mēs uzklausījām drošības dienestu ziņojumu par iespējamiem sasludinātās dabasgāzes termināļa projektiem, un mēs rītdien, tātad šodien tiek gatavots konkrēts lēmums, kur rītdien mēs valdībā plānojam pieņemt lēmumu par vienu šādu projektu noteikšanu par nacionālo interešu objektu, kas nozīmē, ka ar atvieglotu procedūru, ka šāds projekts varētu tikt ātrāk īstenots. Es atgādinu, pēc kara sākuma valdībā mēs pieņemam lēmumu, ka Latvijā ir jābūvē savus sašķinātās dabasgāzes terminālis, un mums tagad ir drošības dienas atzinums par konkrētiem pretendentiem, balstoties uz kur rītdien valdība varēs pieņemt nākamo konkrēto lēmumu ejot šajā virzienā. Un visbeidzot, es dod zinām, ka rītdien es pats plānoju būt Kopenhāgenā, Baltijas valsts reģiona līdera sametā, tātad tur būs no Igaunijas, Lietuvas, Dānijas, Somijas, Zviedrijas,
un Polijas premjera kopā ar Ursula von der Leyen, kas ir Eiropas komisijas priekšsēdētāja, kur mēs kopā runāsim, kā mēs savu Baltijas jūras reģionu varam un varēsim stiprināt energo neatkarībā no Krievijas avotiem, tai skaitā palielinot starpsavienojumu skaitu un arī atjaunīgo energo resursu, īpaši vēja parka attīstību, kas varētu būt aizvien vairāk starp Baltijas jūras valstīm. Tātad mūsu reģions kļūst tiešām stiprāks militārā ziņā ar Somijas un Zviedrijas ienākšanu NATO, kas tagad ir procesā, un arī rītdien mēs, kā visu šo reģionu valstu vadītāji, runāsim par to, kā mēs un varam vēl vairāk stiprināt mūsu sadarbību, nodrošināt lielākas ražošanas jaudas, samazinājumu no Krievijas energo avotiem, jeb kādu atkarību, un arī, protams, virzoties vidēji draudzīgā virzienā, kad liela daļa šīs enerģijas varētu tieši būt no atjaunīgo energo avotiem. Paldies jums! Lielas paldies ministra prezidentam. Lūdzu vārds Saeimas attīstībai par praksijas priekšēdētājiem Jurim Pūcem. Jā, labdien, cienījamie plašsaziņas līdzekļu pārstāvi. Šodien tiešām koalīcija ar varbūt salīdzinoši īsāku darba kārtību, bet vairākos jautājumos, patiešām droši vien galvenā tēma, kas vairākos jautājumos mums parādījis, bija diskusijas par enerģētiku un enerģētikas problemātiku, gan kontekstā ar rīt Saeimas ārkārtas sēdē izskatāmiem atbalsta pasākumiem uzņēmējiem, saistībā ar šadalas tarifa laiku uz laiku atcelšanu un obligātību komponentes uz laiku atcelšanu. Šie lēmumi rīt Saeimā tiks izskatīti, bet bez tā arī citiem jautājumiem, kas ir gan Saeimas, gan valdības darba kārtībā. Īpašu uzmanību mēs veltījām dabasgāzes pieejamības problemātikai, saistībā ar no dažādiem aspektiem to aplūkojot, bet es īpaši gribētu izcelt tātad lēmumu par sašķidrinātās dabasgāzes terminālu. Valdība tiešām šodien uzsāka šī lēmuma izskatīšanu. Diemžēl mēs nevarējām šodien vēl valdību nonākt līdz lēmumam par to, kāds būtu optimālais risinājums. Vēl ir jāsagatavo dokumenti. Mēs esam veltījuši pietiekami ilgu laiku, lai vērtētu un analizētu gan pretendentus, gan pieejas. Faktiski pēc situācijas, kad valdība jau konceptuāli politiski ir izlēmusi, ka šāds termināls Latvijā ir nepieciešams. No attīstībai pārpuses var teikt, ka šis noteikti nav gadījums, kur mēs varam izturēties kā pret parastu lēmumu, kas tiek pieņemts parastos apstākļos. Dabasgāzes pieejamības problēma Latvijā nav vienas ziemas problēma. Mēs patiesībā, mums ir jāgatavojas vairākiem gadiem, kur mums būs jāpieņem ārkārtēji lēmumi, lai nodrošinātu to, ka Latvijas iedzīvotājiem, uzņēmumiem, Latvijas energosistēmai kopumā ir pieejams pietiekams dabasgāzes apjoms, un nacionālais sašķidrinātās dabasgāzes termināls ir izvērtēts un eksperti atzīts par nepieciešamu risinājumu šajā situācijā. Diemžēl lēmums vēl ir jāsagatavo, lai tādu varētu pieņemt. Mūsu izpratnē ir trīs obligāti aspekti, kam lēmumam ir jāsatur. Pirmkārt, ir jāizšķirās, kur tas termināls var būt. Es saprotu, ka pēc šodienas drošības dienas uzklausīšanas šādu lēmumu valdība varēs sagatavot. Otram kārtām ir jāpasaka, ka šim objektam būs nacionāla interešu objekta status. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šis objekts varēs tikt būvēts ar elastīgāku būvniecības kārtību, ar mazāku birokrātisko slogu. Un trešais ir skaidri jāapsola, ka valsts izturēsies pret šo objektu nevis kā pret kārtēju privātu investīciju, bet pret īpaši svarīgu valstī investīciju, kurā mazas barjeras ir visas valdības, visu valsts pārvaldes kopīgs uzdevums. Attiecās gan uz būvniecības procesa regulējumu, ietekmes uz vidu novērtējumu un citām jomām. Visās šajās jomās mums ir jāspēr solis pretī, lai jautājums varētu notikt. Mēs jau tādus lēmumus esam pieņēmuši. Valdība pavasarī atbalstīja debirokratizāciju, mazāku birokrātisku prasību izvirzīšanu vēja parkiem. Šobrīd šis likumprojekts tiek izskatīts Saeimā, un Saeimas komisija jau ir atbalstījusi to, ka šī kārtība varētu tikt attiecināt arī uz lielākiem saules parkiem, kā arī uz visiem gadījumiem, kur centralizētā siltumapgāde pāriet prom no dabasgāzes uz citu kurināmo, tādā veidā veicinot mazāku dabasgāzes patēriņu un mazākus riskus saistībā ar dabasgāžu piegādēm.
Attīstībai par uzskatu, ka minēta procedūra varētu attiecināt arī uz sašķidrināts dabasgāzes terminālu un cauruļvadu būvniecību, lai nodrošinātu terminālu darbību. Tāds lēmums var būt vēl šajā nākamajā mēnesī, septembrī, Saeima šādu likumu var pieņemt, kas varētu stingri stimulēt terminālu būvniecību. Es ļoti ceru arī, ka valdībai būs iespēja rīt pēc sēdes arī komunicēt par to, kāds ir izvēlētā projekta laika grafiks, kad tad mēs varam sagaidīt, ka termināls strādās. Līdzinējās prognozes, ko ir izteikuši komersanti šī gada maijā, un droši vien ir koriģējušies saistībā ar to laiku, vairs nav maijs, bet ir augusts, un ir iedzīvotājiem, uzņēmējiem ir ļoti svarīgi šobrīd zināt, kad tad tas termināls varētu funkcionēt. Ļoti ceram, ka rīt valdība pieņems lēmumu. Tas ir arī tas datums, kur patiesībā valdība arī solīja 31. 30. augusts vēl šajā mēnesī, ka šis lēmums tiks pieņemts. Un, nu, ceram, ka šāda lēmuma arī tiks sasniegta. Paldies! Jūs paldies! Un lūdzu vārds Saeimas Nacionālās apvienības frakcijas priekšsēdētāja vietniekam Jānim Dombrovam. Jā, labdien! Ir jāsaprot, ka šis tik tiešām ir tāds vēsturisks laika brīdis, kad Latvija spēr platu soļus, lai izskaustu Krievijas ietekmi. Un šis simboliskais solis notika jau aizvadītajā nedēļā līdz ar okupantu slavinošu memoriālu pieminekļu likvidēšanu. Un šādi simboliski un jau praktiski soļi arī notiek šobrīd, kad ir runa par Latvijas energo neatkarību, par to, kā mēs atbrīvosimies arī enerģētikas jomā maksimāli no Krievijas ietekmes. Te jau vairāk kolēģi pieminēja šos soļus, kas tiks spērti, un tie turpmākie lēmumi būs, pietiekami strauji būs, un es ceru arī, ka tas risinājums būs ļoti ātrs. Vienlaiks arī es vēlos izcelt, ka skaidrs, ka šis pārejas posms nebūs viegls. Krievija arī darīs visu iespējamo, lai padarītu šos apstākļus iespējami sarežģītus Latvijas iedzīvotājiem, un tāpēc ir no valdības puses paredzēti dažādi atbalsta pasākumi, kurus rītdien arī Saeima apstiprinās attiecībā uz uzņēmumiem, kā vismaz daļēji kompensēt šo sadārdzinājumus, kas veidosies uzņēmumiem līdz ar Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu. Un vienlaikus arī vēlējos izcelt no šodienas koalīcijas sēdes šo izskatīto jautājumu par latviešu valodas lietojumu, par latviešu jauniešu diskriminācijas izbeigšanu darba tirgu, kas arī ir bijusi viena no ilgstošām Nacionālās apvienības prioritātēm, kuru ilgstoši citi partneri nav sadzirdējuši, līdzīgi kā šo okupantu stabu nogāšanu. Bet šobrīd tās ausis ir daudz dzirdīgākas, un tieslietu ministrija ir sagatavojusi savu piedāvājumu, kā mēs varētu risināt arī šīs sasāpējušās lietas attiecībā uz lingvistisko diskrimināciju darba tirgu, attiecībā uz krievu valodas plašu lietojumu. Nu, ir jāsaprot, ka šeit nav un nebūs krievu pasaules daļa, un tāpēc dažādi lēmumi ministra kabineta noteikumi sekos, lai nostiprinātu Latviju kā suverēnu valsti. Paldies! Lielas paldies! Aicinu atgādu mediju pārstāvjiem jūsu jautājumu, tad lūdzu celiet rokas. Un lūdzu vārds ministra prezidenta biedram, tieslietu ministram Jānim Bordānam. Konservatīvie! Labdien, cienījamie mediji! Jā, par šodien izskatītiem jautājumiem. Vismaz 11 gadus Latvijas valdības secīgi nav spējušas pieņemt lēmumu, tad vajag vai nevajag mums savu neatkarīgu gāzes piegādes avotu. Un bija skaidrs jau vismaz pirms 11 gadiem, ka alternatīva ir iespējama tikai viena – sašķidrinātās gāzes piegādes terminālis. Mums ir nepieciešams nekavējoties pieņemt šādu lēmumu. Cerams, ekonomikas ministrija uz rītdienu būs sagatavojis lēmumu, kas ir skaidri saprotams, ka LNG terminālis tiks būvēts. Un otrs, ko es sagaidu no ekonomikas ministrijas, ka tiks arī piedāvāta un konkrēti izstrādāta ceļakarte, kā Latvijas valdība un tauta nonāks no
plāniem par un lēmuma par LNG terminālu būvniecību līdz gāzes piegādēm. Cerams, ka tas paņems mazāk kā 11 gadus. Trešais jautājums, kas saistībā ar gāzi ir nepieciešams noskaidrot, kas finansēs šo. Ir skaidrs, vai nu tā būs valsts, vai tie būs privāts uzņēmums. Ir skaidrs, ka iespēju apmaksāt šī termināla būvniecību no Eiropas Savienības naudām tā ir zaudēta. Jau labu laiku atpakaļ no tā Latvija atteicās, nododot iespēju Lietuvai šo naudu izmantot. Tad alternatīva pastāv privāta termināla, un par tādiem droši vien arī valdībai jārūpējās, lai vispār šādi piedāvājumi būtu. Attiecībā uz minēto par savukārt attiecībā uz premjera minēto par ieceri un jau konkrētiem valdības lēmumiem vai konkrētu ministriju un uzņēmumu lēmumiem, valsts uzņēmumu minēšu Latvijas valsts meži un Latvenergo ieguldīt miljardu vēja parkos, man jāsaka tas, ka nav slikts lēmums, tikai jāmin, ka vējš, saule un hidroenerģija ir iespējams ar pārtraukumiem radoša elektrība, un tam ir nav nodrošināma nepārtrauktība, tāpēc neiztiks bez kaut kāda pastāvīga enerģijas avota, kā tas būtu TEC vai atomelektrostacija. Taču dīvainā veidā, nekonsultējoties iepriekš valdībā, tomēr Latvijas valsts meža un Latvenergo, un es nezinu, kas vēl piedalījās šādu lēmumu pieņemšanā, jau ir paspējuši paziņot, ka viņi tajā ieguldīs miljardu. Tas tāds piezīme pie tā, kā mēs plānojam strateģiski savas valsts izdzīvošanas jautājumus. Un pie atsevišķiem jautājumiem, ka tiešām, kas vēl papildus enerģētikas jautājumiem bija minēti šodien, tas ir tiešām jau ilgi runātais, tas nav šodien tikai uzsāktais, es zinu, ka vairākas partijas jau runāja par latviešu jauniešu un ne tikai jauniešu, vispār Latvijas sabiedrībai nodrošināt latviešu valsts valodas statusu, patiešām de facto, nevis tikai uz papīra, un tiešām šobrīd Tieslietu ministrija ir piedāvājusi un sadarbības sanāksmē ir arī apstiprināts, un visi koalīcijas partneri piekrita, ka mēs virzam izskatīšanai likumu, ko mēs nosacīti saucam par divvalotības izskaušanas likumu, lai faktiski iedzīvinātu to, ka Latvijā tiek lietota valsts valoda vai arī kāda no Eiropas Savienības valodām izņēmuma situācijās. Un šis likums arī tiks virzīts, un es ceru, ka arī to pat līdz 1. oktobrim varētu būt iespējams vismaz virzīt uz Saeimu, ja ne arī pieņemt galīgajā lasījumā. Tāpat rītdien arī tiks izskatīts valdības sēdē, un arī koalīcijas partneri ir piekrituši, ka to izskata. Vēl viena ziņojuma, kas ir saistīts tieši ar okupāciju un arī ar karu, ko uzsākusi Krievija gan pirms 100 gadiem, gan pavisam nesen, faktiski šogad. Tas ir ziņojums par Latvijai nodarītajiem zaudējumiem PSRS okupācijas rezultātā un PSRS okupācijas laikā. Šis ziņojums un šī aprēķini dos iespēju arī Latvijai piestādīt savu rēķinu Krievijai tajā brīdī, tajā tribunālā, kad tiks arestēti Krievijas valstī piederošie līdzekļi dažādās pasaules bankās, kas ir simtos miljardu mērāmi, un manā uzskatā neizbēgami, ka Krievijai tiks sarīkota pēc Ukrainas uzvaras karā arī šāds tribunāls, un arī Latvija noteikti tad paralēli Ukrainai piestādīs savus rēķinus par Latvijai nodarītajiem okupācijas laikā nodarītajiem zaudējumiem. Paldies! Liels paldies, pienāc laiks žurnālistu jautājumiem. Aicinu mediju pārstāvis vienā reizē uzdot vienu jautājumu un arī norādīt, kam šis jautājums tiek uzdots. Un lūdzu vārds pirmajam jautājumam Iļiem no Latvijas televīzijas. Labdien, mans jautājums ir valdības vadītājam. Kāds ir tas konkrētais iemesls, kāpēc šodien tika atlikta lēmuma pieņemšana par gāzes termināli? Un tāpēc šeit šodien, lai atbildētu uz žurnālistu jautājumiem, nav arī pati ministre Ilze Indriksone. Paldies. Paldies par jautājumu. Šodien slēgtajā valdības sēdē mēs uzklausījām mūsu drošības dienestu ziņojumu.
balstoties arī uz šo ziņojumu, lēmums tiek precizēts un gaidāms, ka rītdien mēs konkrētu lēmumu varēsim pieņemt. Paldies! Paldies, paldies! Lūdzu vārds nākamajā jautājumam Ivo no TV3. Jā, labdien, man arī būs jautājums valdības vadītājiem arī saistībā ar šodienas valdības ārkārtas sēdē skatīto jautājumu. Gribēju prasīt, vai par abiem projektiem ir saņemts pozitīvs atzinums no drošības dienestiem, ņemot vērā, ka Kundziņsils dienvidu projektam, tur tie bijušie patiesie labumu guvēji ir, nu, visai interesanti, teiksim tā. Paldies par jautājumu. Šajā gadījumā man laikam pareizi būtu atbildēt, ka konkrēts lēmums būs rītdiena, kur es vislielāko prieku tad skaidrošu lēmumu, bet sagaidīsim rītdienu. Paldies. Lielas paldies un lūdzu vārds jautājumam Jurim no EFE. Jā, sveiki, man jautājums būtu tieslietu ministrim. Vai tas likums par divvalodības novēršanu ir tas pats latviešu valodas kā vienīgās valsts valodas status nodrošināšanas likums, kas nonācis ir nu, apgrozībā no tieslietu ministrijas, un kur itin stingri publiskās vietās un komercijā ierobežos krievu valodas lietošanu? Tas ir tas pats? Es iespējams nu, nevaru pilnīgi droši apgalvot, par, ka jums uz rokas un pretī ir tieši šis likuma teksts, bet es pieļauju, ka tas ir tieši šis likums. Jā, tajā diezgan stingri ierobežo krievu valodas apgrozību publiskajā telpā. Un kad to varētu pieņemt? Pirms vēlēt? Mēs to diezgan ātri virzīsim caur valdības, nu, tātad caur visām ministrijām, un es domāju, ka tie atzinumi būs saņemti diezgan ātri, un domāju, dažu nedēļu laikā tas varēs būt saimā. Es paldies, ejam tālāk, un lūdzu vārds jautājumam Iļam no Latvijas televīzijas. Man vēl bija jautājums par rītdienu valdības sēdē. Vienu projektu, ko paredzētu skatīt, runa ir par Latvijas un Baltkrievijas pārrobežas sadarbības līgumu. Vai koalīcijas partneri apspried šodien arī to, un vai tiešām rītdienu plānots lemt par šī līguma denoncēšanu, ja izpēkšanu vienpusējā kārtībā? Es domāju, ka tas ir jautājums premjeram. Paldies! Paldies pavisam īsi, mēs šodien šo sadarbības sanāksmē neesam jautājumu asprieduši. Paldies. Paldies, ejam tālāk un lūdzu vārds Raivim no Delfi. Sveiki, man arī būs jautājums Kariņkungam. Vai es pēdējais saklausīju, ka nacionālais drošības interešu objekts varētu tikt noteikts vienam LNG projektam? Paldies. Paldies, paldies par jautājumu, un es tik tiešām izprotu, dziļi izprotu jūsu interesi, bet es šodien esmu spiests atbildēt, kad visi lēmumi ir gaidāmi rītdien, un pēc lēmuma pieņemšanas gan es, gan ekonomikas ministri droši labprāt atbildēt uz visiem jūsu jautājumiem. Paldies. Mēs paldies, un lūdzu vārds jautājumam Ivo no TV3. Jā, sveiki vēlreiz. Man vēl viens jautājums valdības vadītājiem. Šodien, šonedēļ enerģētikā ir arī vēl viens būtisks datums, 31. augusts, 1. septembris, kad potenciāli publiskā tirgotāja tiesības var zaudēt Latvijas gāzi. Tur tie savstarpēji paziņojumi joprojām ir preturnīgi no valdības puses un Latvijas gāzes puses. Bet kas ir tas, ar ko mēs šodien rēķināmies? Vai Latvija Energo no 1. septembra paņem mājsaimniecību klientus no Latvijas gāzes? Vai mēs jau projām uzskatām, ka Latvijas gāze var turpināt šo pakalpojumu nodrošināt? Paldies par jautājumu. Tātad atbildē ir divas daļas. Pirmā un pati svarīgākā daļa, ka valdība jau pirms vairākām nedēļām konkrētu lēmumu mēs konstatējām, ka nepieciešamā gāze
mūsu mājasaimniecībām, kas būtu visai gaidamai apkuras sezonai, jau faktiski atrodas Inčukalna pazemes gāzes krātuvietā, tad Konexus rīcībā vai viņa pārvaldībā vai glabāšanā, un ka šī ir gāze, kas ir uz Latvijas gāzes vārda. Mēs tātad pieņēmām noteikumus, ka šo gāzi, kas ir paredzēta mājasaimniecībām, konkrēti 1,15 terawattstundas, no Inčukalna krātuves drīkst izņemt vienīgi un tikai, lai apkalpotu mūsu mājasaimniecības. Tieši kā tas ir paredzēts Latvijas gāzei, kā saistīto lietotāju piegādātāju. Mēs arī šajā lēmumā pieņēmām skaidri to, ka ja gadījumā kādu iemeslu dēļ Latvijas gāze nespēja šo pakalpojumu sniegt, tad Latvenergo pārņem šīs praktiskās ikdienas funkcijas, ka Nexus izdod gāzi mūsu mājasaimniecībām, Latvenergo izrakst mums, mūsu iedzīvotājiem rēķinus, rēķini tiek apmaksāti, un tad Latvenergo attiecīgi naudu pēc saviem izdevumiem pārskait Latvijas gāzei. Tātad šī gāze nav nacionalizēta, viņa ir Latvijas gāzes rīcībā, bet mums ir mehānisms, ka vainu Latvijas gāzi viņi piegādās un turpinās izrakstīt rēķinus. Pretējā gadījumā Konexus fiziski gāzi piegādās un Latvenergo izrakstīs rēķinus. Bet mums kā iedzīvotājiem nebūtu jāuztraucās par to, ka šī gāze ir vai nav, tā gāze ir. Mums nebūtu jāuztraucās, ka tā gāze tiek tirgot citur, jo viņa pēc noteikumiem nedrīkst tikt tirgot nekur citur. Un gadījumā, ja Latvijas gāze nespēja šo pakalpojumu sniegt, tad mums jau noteikumos ir sagatavots un Latvenergo ir gatavs pārņemt šīs funkcijas, kas būtu tai skaitā rēķina izrakstīšana klientiem, ka visi varētu turpināt norēķināties par saņemto dabas gāzes apkuras sezonā. Neliels tikai precizējums, ka Nexus nenodrošina klientu apgādi. Klientu apgādi nodrošina GASO ar to pašu akcionāru struktūru, kas ir Latvijas gāzē. Vai mums ir pilna pārliecība, ka gadījumā, ja notiek šis scenārijs, ka GASO to tiešām izpilda? Jā, man ir, mums ir bijuši vairākas sarunas konkrēti par šo, un atceramies, ka arī Saime pieņēmusi likumu, kas ir procesā, kad GASO ir jāmaina savu īpašnieku struktūru, un tas process arī ir sācies. Tātad gāze ir sistēma, kā viņa nodrošināt ir, un Latvenergo vajadzības gadījumā ir gatavs pārņemt Latvijas gāzes funkcijas, ja gadījumā Latvijas gāze pat nav spējīga šo pienākumu pildīt. Paldies, ejam tālāk un lūdzu vārds Ilzei no LSM. Sveicināt, man ir jautājums par šo sašķidrinātās gāzes terminālu projektu. Jautājums tāds, vai šobrīd ir runa tikai par to, par nacionālo interešu objektu statusu noteikšanu šiem projektiem, vai arī ir plānotas arī kaut kāds valsts ieguldījums vai valsts garantijas kādām no šiem projektiem? Paldies. Paldies. Tātad procesā, lai šo lēmumu pieņemt, viņam ir šķiet trīs daļas. Pirmā, manuprāt, svarīgākā daļa tika pieņemta valdībā pēc kara sākuma, ka Latvijā ir jābūvē šāds gāzes termināls. Tad ekonomikas ministrija izsludināja pieteikšanās, pieteicās pretendenti, mūsu drošības iestādes visu vērtēja. Šodien uzklausījām šo ziņojumu, un rītdien valdība pieņems lēmumu par šo status noteikšanu kā nacionālās intereses objektu. Paralēli tam notiek ekonomikas ministrijas uzraudzībā pētījums par visiem ekonomiskajiem aspektiem ar ieteikumu, un to arī ekonomikas ministrija tad nāks konkrēti ar to, lai šādu projektu īstenot, vai tas palikt simtprocentīgi privāti investoru rokās, daļai investoru rokās ar valsts iesaist vienā vai otrā veidā, vai es pat pieļauju to, ka ar ieteikumu pilnībā vienā vai otrā variantā valsts rokās. Šī analīze vēl to par ekonomisko pamatojumu. Rītdien mēs tad varēsim skaidri pieņemt lēmumu par šādu projektu tālāk virzīšanu,
Un tad trešais lēmums būs par to, cik un kādā veidā valsts iesaistās vai neiesaistās šādā projektā, sākot no kaut kādām garantijām, caur kapitāla daļu ieguldījumu, caur to, ka valsts, no kā trešo iespēju, ka valsts pilnībā caur vienu vai otru savā kontrolē esošo uzņēmumu īsteno šādu projektu. Bet politiski mēs jau pieņēmām konkrētu lēmumu, projekts ir jāīsteno, un tagad ir visi soļi, lai to īstenot. Viens ļoti būtisks solis bija drošības dienesta izvērtējums par iesniegtiem projektiem. Nākamais solis pēc tam būs, cik un kādā veidā valstī vajadzētu vai nevajadzētu piedalīties, lai šāds projekts īstenotos. Paldies! Paldies, lūdzu vārds jautājumam Iļam no Latvijas televīzijas. Paldies, man arī jautājums valdības vadītājiem šodien pēdējais. Daudzi cilvēki publiski salīdzina šo situāciju ar risinājumu meklējumiem mūsu enerģētiskajai neatkarībai ar Covid situāciju, kur vairāki lēmumi tika novilcināti. Ko jūs varat atbildēt šiem norūpējušamies iedzīvotājiem vai tie lēmumi viņi netiek novilcināti? Paldies. Paldies. Tad var tikai atgādināt, ka mana valdība jau pirms apmēram 2 gadiem, tātad sen pirms šī kara uzliesmojuma, mēs pieņēmām konkrētu lēmumu, kur savā laikā vairāki publiski pazīstami enerģētikas eksperti argumentēja, ka tas nebija ieteicams. Mēs pārņēmām Inčukalna dabaskās krātuves uzņēmumu Connexus Baltic Grid valsts kontrolē. Valstī tur ir vairākuma akcijas un ir mazākuma strateģiskais akcionārs, kas ir Japānas uzņēmums. Šī partnerība izrādās lieliski funkcionē, un toreiz valdībā mēs lēmām, ka nākamais solis mūsu neatkarības, energo neatkarības nodrošināšanā ir, ka valsts pārņem vērtīgāko esošo infrastruktūras objektu, kas ir, un manuprāt, kas ir visā Baltijas un Somijas teritorijā, ir tieši pazemes gāzes krātu. Tas ir izdarīts. Tagad kopš kara sākuma situācija mainījusies visā Baltijas un Somijas reģionā, jo līdz kara sākumam galvenais gāzes piegādātais iz Somijai, Lietuvai, Latvijai, Igaunijai bija Krievija, tātad ne tikai Vācijai un visā Eiropas Savienība, bet konkrēti arī mūsu reģionam. Tagad ir pieņemti virkni lēmumi Latvijas gadījumā konkrēti, ka no 1. janvāra Krievija vairs nevarēs piegādāt Latvijas tirgumu, tātad visam reģionam viņš iznāk dabas gāzi. Un tas paver pavisam citu ekonomiku un aprēķinus, kādus un citu, cik un kurās vietās vajadzētu tai krātuvei klāt pielikt sašķidinātās dabas gāzes terminālus. Es esmu lasījis analīzi par šo, un analīzēs, kuras es lasīju, bija tā, ka ja Latvijā būtu šāds dabas gāzes termināls, ar pieņemu, ka no Krievijas vairs nenāk gāzes sistēmā, visizdevīgākais visā reģionā būtu tieši Latvijā, jo viņam būtu viszemākās pašizmaksas, neskatoties uz gāzes cenu pasaulē, bet viszemākās pašizmaksas, lai apgādātu Inčukalnu krātuvi. Tātad mēs ejam soli pa soli, mums nekas nav nokavēts, pilnīgi pretēji mēs ļoti ātri izmantojam ļoti fundamentāli mainīgo situāciju, ko Krievijas uzbrukums Ukrainā ir veicis. Mēs mūsu ekonomiku kopumā tagad ļoti īsā laikā mēs atkabinam visādos veidos no Krievijas. Šis ir šobrīd pārejas posms. Vairums mūsu valsts ekonomika to neizjūt kā īpaši izaicinājumi, bet ir atsevišķi sektori, kas to izjūt, bet mēs šim posmam tiksim pāri, rezultāti mēs būsim stiprāki, mēs būsim energo neatkarīgi no Krievijas, kas nozīmē, ka nākotnē nebūs iespēja jebkuram Krievijas energo gigantam šantāžas veidā Latviju vai faktiski visu Baltijas reģionu un pārējo Eiropas Savienību vairāk ietekmēt. Mēs konsekventi ejam soli pa solim, un mēs šos konkrētos soļus jau sākām apmēram 2 gadus pirms šī kara uzliesmojuma, un tas mūsu lēmums bija, kas sekoja iepriekšējās valdības lēmumiem, uzsākt ieguldīt Inčukalna pazemes krātuvē. Tātad kopš
Latvija atbrīvojās no Gazproma monopola, kas ilga 20 gadus mūsu valstī. Iepriekšējā valdība pieņēma pirmo lēmumu uzsākt procesu iegādāties Inčukalna pazemes krātuvu akcijas. Mana valdība pieņēma gala lēmumu iegādāties kontrolu paketu, kas un vēl tajā laikā daudzi iebild. Tagad balstoties uz šo te faktisko infrastruktūru, kas ir valsts īpašumā, mēs tagad turpināsim šo sistēmu palielināt, nodrošināt savu neatkarību un ar mērķi pēc iespējas lētākas energo cenas mūsu ekonomikai, lai mēs varam uzturēt savu starptautisko konkurētspēju un nodrošināt ekonomikas izaugsmu nākotnē. Liels paldies, mums preses konferences tojas izskaņai, pienāca laiks pēdējiem jautājumam uzvārds Ilzē no LSM. Man vēl par to LNG terminālī. Sakiet, cik ilgā laikā ekonomikas ministrijai ir jānāk klajā uz valdību ar šo pētījumu, un kad reāli vispār varētu tad uzsākt darbs pie paša termināļa izveidas? Paldies. Paldies. Es sagaidu, ka rītdien mums būs skaidrs grafiks gan lēmumu pieņemšanā, gan līdz ar to, kādā laikā ir gaidāms, ka šādu projektu Latvijā varētu īstenot. Šāds grafiks visiem ir ļoti nepieciešams. Paldies. Lielas paldies visiem par dalību preses konferencē. Paldies. Ar šo arī preses konferences noslēdzam. Vislab. Es nākamajā uzmanību.